Nu, nākošā skaistā un gudrā un viedā un visādi jaukā gaišā būtne šo visu šo te dekoru autore un mūsu fotogrāfe un nevis par naudu, bet vienkārši tāpēc, ka viņa gribēja šeit piedalīties. Sanda Bogomazova. Un viņa stāsts. Nāc. Un viņa stāsts ir reģitatīvā distonija, nav spriedums. Labdien visiem! Es teiktu, ka visiem, kuriem ir reģitatīvā distonija, uzstāšanās publikas priekšā ir kā nav spriedums. Tas līdz šim man tā ir licies, un es domāju arī, ka šodien es nevarēšu varbūt pat 5 minūtes neko pateikt. Es gribētu uzdot jautājumu, vai kāds vispār zina, kas tā ir reģitatīvā distonija. Man šī, kā teikt, es neuzskatu, ka tā ir tā kā slimība, bet tas ir veselības stāvoklis, kuru tu nespēji kontrolēt. Jā. Kuru tu nespēji kontrolēt, un ar šo visu jau es mocos, man liekas, kādi 12 gadi. Bet nu jau es runāšu pagātnē, jo es nevēlos sev uzlikt šo kā savu veselības stāvokli, jo izejot šo 90 dienu programmu, kur es uzsāku maijā, jā. Es izgāju sākot ar detoksu, un tad bija zarnu trakta tīrīšana, un beidzamā bija tā kola vada, pa ko jau viss šeit runāja. Un man pat bija baili, ja godīgi. Bet es to izdarīju. Es domāju, ka man kaut kas ir jādara lietas labā, jo es nevaru tā dzīvot, jo man ir arī savs biznesiņš. Kā teikt, esmu pati sev priekšniece, un esmu atgriezusies no Anglijas. Jau kā gadu esmu Latvijā apakaļ, un 10 gadus biju prom. Tā kā uzsākt kaut ko jaunu ir diezgan grūti, un ir pirmais tas stresiņš atkal ieiet tajā, kā teikt, vidē atpakaļ un uzsākt tiešām kaut ko jaunu darīt pašai. Un tad es vienkārši vienā dienā paņēmu telefonu, un es zvanīju Vinetai, es teicu, Vineta, es gribu kaut ko sākt darīt, bet es nezinu, ko. Un tad viņa piedāvāja šo te iesaistīties šajā programmā, un es teicu, jā. Izmaiņu dzīvi 90 dienās, un es tam piekritu, un tātad es esmu izgājusi. Tātad nedaudz pastāstīšu par vispār par simptomiem, kas ir veģetatīvē distonijai raksturīgi. Tas ir ne no šā, ne no tā, piemēram, kā piemērs es ieeju lielveikalā. Es eju, skatos, kaut ko pērku, un viss man pēkšņi ieslēdzās tāda kā panika. Sirds sāk daudzīties, es zinu, ka es nevarēšu nostāvēt rindā, man ir jāskan ārā. Tā varētu pat būt arī tā kā sociālā fobija tajā skaitā. Līdz ar to liekas, ka tev ir problēmas kaut kur galvā, kaut kur sirdī, kuņģī, jo vispār atgriežoties Latvijā, man bija tā, ka es arī to pārtiku nevarēju tā kā uzņemt un sagramot pietiekami. Labi, ja 10 gadus dzīvoju Anglijā, tu tomēr ir savādāk tas uzturs un pārtika. Un sākās tās kuņģi problēmas, bija slikta duša no rītiem, es pēc brokastīm pārdot vienkārši jūtos slikti, pārēdusies, tā kā liekas, ka visu laiku ir akmens vēderā un nevar neko pasākt, nevar neko izdarīt. Piemēram, tagad nākamajā dienā jābildēk man kāzas, un es esmu vienkārši tādā stresā, un es jūtos visu laiku, kā teikt, tas adrenalīns, ja? Tā, bet tas sliktais adrenalīns. Tas nav tāds, ka tu esi nu, par kaut ko ļoti tā sajūsmā, bet tev ir slikti. Un līdz ar to tie darbiņi arī neiet uz priekšu, un tāpēc es domāju, ka man ir vienkārši jāmaina dzīve uz to pozitīvo un jāskatās, ko es lietoju uzturā, jo es pieķēru domu, kad es apēdot, nu, pieņemsim McDonald's burgeri, es jūtos ļoti slikti. Godot, man liekas, ka es kaut kādu indē sapēdusi. Un līdz ar to, jo viss jau mums tur krājās tajā zarnu traktā, visi tie draņķi, un ja mēs neattīrīsimies, tad arī, protams, tas organisms pamazām sāks signalizēt, ka kaut kas nav kārtībā, un es nezinu, kāpēc es vispār 10, nu, tos 12 gadus mocījos ar šo te problēmu. Un es zinu, ka daudziem ir šī veģetatīvā distonija, bet viņi ir tā kā, var teikt, viņi baidās vai viņi kautrējās par to runāt.
Un es zinu arī, nu, daudziem paziņām ir šī te problēma, un kad es izstāstu, kad man arī bija šī problēma, tad, tad arī cilvēks tā kā atverās un sāk runāt, un jā, ka tā ir, un īstenībā līdz šim bija tā, kad mani tuvākie un radinieki, viņi jau bija ar to samierinājušies, ka man ir tā vienkārši uznāk tas sliktums, viņš ir, un tur neko darīt, bet arī tā, kad ikdienas gaitās tas traucē, piemēram, tu nevari kaut kur aizbraukt, normāli atpūsties. Tu zini, tu ieraugi, tur ir trepas, tur ir kalns, un tev ir tagad jātiek tur augšā, bet tu zini, ka tev nāk tās bailes, jo tev vienreiz ir palicis slikti tajā vietā, kur tu esi, piemēram, kalna vidū apstājies ar, ar tādu kā aizdusu, ar, jā, ar trauksmes sajūtu, un tad tās, tā, tās sliktās sajūtas atgriežas atkal un atkal kaut kur. Ejot vai braucot. Jā, tā kā, tas ir tāds diezgan, nu es nezinu, teikt, ļoti nepatīkams stāvoklis, ar kuru tu nevari normāli, kā teikt, dzīvot un funkcionēt. Bet pateicoties koraļu produktiem, es esmu uz strīpas un redzu jau 5 minūtes pāri, un es jūtu, ka es tomēr nenoģīpšu, es nenokritīšu, lai man nesāksies panika. Un bieži vien bija tāda sajūta, kad būs sirdslēgumā kaut kas tam līdzīgs, jo ir agrāk arī, es esmu saukus teatro palīdzību, kad nu ir tā, kad liekas, ka tu vienkārši mirsti, tev sirds skrien un arī pat naktīs ir bijis tā, ka tu pamosties no tā, ka tev sirds kūliņo un ir kaut kāda tāda baiļu sajūta un tu nezini, ko tagad darīt. Vienīgais mans glābiņš līdz šim ir bijis Validols, kurš man visu laiku somiņā, bet tagad es pat viņu esmu jau sen izmetusi no galvas, man ir drīzāk H500 tabletīte, ja nu kas vai kāds batoniņš no Koraļa kluba, tā kā nūdens, protams. Nu tā.